to jūs austrumos jau nekad nav mierīgi, un nu, mēs jau gadu runājam par to, būs vai nebūs plašāks konflikts, un šobrīd tomēr tas šķiet tik tuvu kā nekad. Nu, kā jūs teikt, kas ir tā, ja tā var teikt, sarkanā līnija, kas šobrīd tomēr ir pārkāpta, vai tas ir Izraēlas spēja aizsniegties līdz šo teroristisko grupējumu līderiem, vai kas tas ir, kāpēc tagad tiešām šķiet tik tuvu kā nekad? Nu, līdzīga saruna mums bija šī paša aprīli, gada aprīlī, kad arī Irāna bija veikusi gaisa triecienus pret Izraēlu, un jau tajā brīdī mums šķita, ka nu, šī sarkanā līnija ir sasniegta, un mēs nu, ļoti saspringti gaidījām, nu, tad būs vai nebūs Izraēlas atbildes triecieni. Nu, šobrīd mēs esam ļoti līdzīgā situācijā, bet, protams, daudz saspīlētākā, ņemot vērā to, ka, protams, šobrīd to iesaistīto spēlētāju skaits ir daudz plašāks – Hezbollah, Libānā, Hutī, nemiernieki Jemenā. Un, protams, arī šīs te pēdējās slepkavības, gan Hamas līdera slepkavība, gan Hezbollah līdera slepkavība, un arī Irānas revolucionālās gvardas līderu slepkavība no Izraēlas puses, protams, nu, tādu ir veicinājusi Irānas nokaitinātību, un, protams, tā ir bijusi spiesta šo atbildes triecinieku veikt, lai nezaudētu seju gan savas sabiedrības acīs, gan arī, protams, šo kaujinietisko grupējumu acīs reģionā. Rātfelder, kungs, tas ir kaut kas īpaši nu, šī reģiona tuvāko laiku vēsturē, kad tik daudziem, līdz tik daudziem līderiem ir izdevies Izraēlai aizsniegties? Nē, es domāju, ka tas noteikti ir liels panākums Izraēlas pēcdienestiem un vispār Izraēlas valdībai. Jo, nu, es sapratu, ka pat Amerikas Savienotajās valstīs ir savā ziņā pārsteigums neliels, cik veiksmīgi Izraēlai ir izdevies vājināt Hezbollah komandu struktūru. Bet mēs nekad nedrīkstam aizmirst, ka vienmēr ir jautājums, nu, kā mēs šo pārvēršam konkrētos politiskajos iegūmos. Un Izraēla izskatās, ka pagaidām ar savu militāro operāciju vēlās attīrīt Hezbollah no Izraēlas ziemeļu robežas. Bet vai tas ir iespējams ilgtermiņā? Tas ir liels jautājums. Jā, nu jautājumi ir daudz. Brokskundz, jūs jau minējāt, mēs jau aprīlī šeit runājām, kad bija šis iepriekšējais, nu mērog ziņā mazāks, bet nu, tomēr kaut kādā ziņā arī līdzīgs Irānas uzbrukums. Un gan toreiz Izraēlai to izdevās acist, gan arī šoreiz mēs redzam ar sabiedroto palīdzību, lielā mērā tas ir acists. Labi, mēs nezinām, cik Izraēla atklāti komunicē par to, cik ļoti ir cietušas viņa militārie objekti, bet civiliedzīvotāju vidū ir viens upuris palestīnietis rietumkrastā. Un tomēr šoreiz mēs sagaidām daudz striktāku reakciju no Izraēlas puses nekā toreiz. Šis ir tomēr citā līgā uzbrukums. Ir pamats domāt, ka tie mērķi, tie nodomi Irānai bija citi nekā toreiz. Kāpēc šoreiz mēs gaidām, ka nu gani Izraēla ies uz priekšu? Varbūt mūsu rietumu apziņā tas ir nu, iesēdies viena iemesla dēļ, tāpēc, ka pēdējā laikā, pēdējās nedēļās, tīpaši kopš Izraēla ir vērsusies pret Hezbollah grupējumu Libānā. Mēs ļoti daudz publiskajā retorikā no Izraēlas valdības pārstāvjiem dzirdam šo te Irānas aspektu un šo te Irānas kā reģionālā drauda nozīmību. Ja tanī pat laikā gan attiecībā uz tās kodola ieroču plānu, gan arī, protams, uz Irānas saikni ar šiem te grupējumiem, gan arī, protams, uz Irānas saikni ar Krieviju, ko mēs šeit rietumos, šeit Eiropā, īpaši Baltijas jūras reģionā, protams, saistam arī ar karu Ukrainā un Irānas ietekmi destabilizēt situāciju ne tikai tuvajos austrumos, bet arī mūsu reģionā. Līdz ar to mēs pēdējās nedēļās, pēdējos mēnešos esam novirzījušies no palestīniešu jautājuma, no Gazas jautājuma, no ķīlnieku jautājuma, vairāk atgriežoties pie šī Irānas draudu aspekta, kuru tad nu, ir Izraēla, protams, no savas puses arī tajā publiskā rektorikā ļoti izceļ.